HyperVSN 3D hologrammas ir jaunākais risinājums vizuālajā komunikācijā, kuru Latvijā piedāvā uzņēmums KNM Latvija. Tās ir jaunas iespējas jūsu biznesam. Piesaistiet uzmanību, apgūstiet jaunu mērķa auditoriju, palieliniet pārdošanas apjomus, ātrāk atgūstiet jūsu investīciju. KNM Latvija piedāvā jaunākos tehnoloģiskos risinājumus. Viens no šī brīža populārākajiem risinājumiem ir automātiskā temperatūras noteikšanas stacija – TermoVSN. TermoVSN palīdz identificēt cilvēkus ar paaugstinātu temperatūru. Tādējādi samazina vīrusu COVID-19 izplatīšanos starp visiem apkārtējiem. Šobrīd šīs ierīces ir uzstādītas vairāk kā 30 skolās Igaunijā. Lielisks risinājums ir TermoVSN ierīce kopā ar automātisko roku dezinfekcijas staciju. Sazinieties ar KNM Latviju!